Sestdien, 21. maijā, Jaunjelgavas novadomas zālē atklāja apkaimes medību kolektīvu medību trofeju izstādi. Tajā visu nedēļu būs aplokojamas 118 trofejas. Izstādē ar savām trofejām piedalās 17 medību kolektīvi. Lielākais vairums ir staltbriežu trofeju, 62 alņu 11, stirnāžu 19, meža cūku 9, 4 vilku un lūšu ādis, 13 galvas kausu. Jā, paldies. Arī gribu apsveikt visus klātesošos. Man pašam bija pārsteigums, tikko domas priekšsēžu teiktie vārdi, ka iepriekšējā izstāde bija 5 gadu atpakaļ. Es te pirms tam domāju, man gribējās teikt 2 vai 3 gadu atpakaļ, kad bija iepriekšējā izstāde. Izrādās, ka 5 gadi jau pagājuši. Zāle tiešām drīz būs pa mazu laikam jāpārvācās, būs uz plašākām telpām. Ko es varu teikt, šajā reizē es personīgi neesmu katru no šiem te ragiem apčamdījis, es atbraucu tikai šorīt, bet tas, ko es redzu, ir, ka brieži sāk pārņemt arī šo reģionu, pilnīgi noteikti trofeju ziņā. Aļņu trofeju labu ir salīdzinoši krietni mazāk. Ļoti maz šobrīd ir buku, vai es tikpat kā vispār te neko neredzu. Nav lesti vai nav bijuši, bet salīdzinoši maz. Tā kā briedis šobrīd ir tā galvenā trofeja, mums tiešām būtu jācenšās un jāmācās ar viņu strādāt, ar viņu saimniekot. Varbūt tā, kā to ir iemācījušies darīt Kurzemē, kur faktiski no 5-6 gadu laikā tas progress ir ļoti spēcīgs. Šeit varbūt tās tradīcijas ir, vai teiksim, tās sliktās tradīcijas ir drusku spēcīgākas un viņas ir grūtāk izskaust. Tiešām nākat uz semināru, tur mēs runāsim vairāk, bet liela daļa no šīm te trofejām, lai cik skaistas un dārgas īpašniekam viņas nebūtu, liela daļa tūp pie puses no visiem briežiem ir nomedīt pagru. Tā kā, ja mēs iemācītos vēl to pirkstu savaldīt un tam bullim ļaut vēl vienu, 2-3 gadu nodzīvot, ticiet man, to zelta un sudraba te būtu krietni vairāk, jo materiāls ir ļoti labs, kvalitāte ir laba, tiem buļiem ir jāļauj vēl daži gadi paaugt. Nu, to es gribu jums arī novēlēt, pacietību. Šodien mēs runāsim gan par to, kā tad novērtēt dzīvnieku, kamēr viņš vēl ir dzīvs pirms šāviena izdarīšanas, arī par sadarbību starp klubiem, jo kamēr katrs klubs ir pats pa sevi, tikmēr nekas tur nesanāk. Tas princips, ka ja nenomedīšu es, tad kaimiņš viņu tūdaļ paņems, ir pārāk spēcīgs, un to, ka kaimiņš paņem, to mēs nekādi negribam pieļaut, tāpēc kas ir stobr galā, tas bieži vieni nost. Tāpēc bez sadarbības kaut kādas plašākā reģionā iztikt nevar.